bez telnieku. Redzi? Kuru tev jau arī? Kakao dzersi? Jā. Nu, mēs esam krevicu ģimene. Un patiesībā ļoti tādā kuplā skaitā. Tie ir mani 7 bērni. Nav tikai Niks no atskrējis. Ieva, Ilze, Marina, Jānis, Inese un mazā Ance. Un pašreiz mājās nav Aivars, no dzīves biedrs. Un ikdienā pie mums ir arī mana mamma Astrīda. Man liekas, ka mūsu ģimenē tā mazliet atšķirīgā lieta no pārējām standarta ģimenēm ir tas, ka manā ģimenē aug 4 mani bērni. Un vēl mājas un ģimeni ir iegūši 3 bērniņi no bērnu nama. Un visi šie bērniņi nav tādi standarta talantīgie foršie bērni, bet bērni, kam ir vajadzīga īpaša uzmanība, īpašas rūpes un saucamie īpašie bērni. Un man šķiet, ka viņi manā ģimenē kļūst nu noteikti daudz laimīgāki un reizēm mūs pārsteidz ar to, cik lielu izaugsmas spējas no viņiem ir iespējams sagaidīt. Ko varbūt citi negaida, bet pēc laiciņa tikai pamani, vau, viņš ir pārvērties. Es esmu mediķis pēc profesijas, pēc aicinājuma. Tā ir tāda man ļoti liela sirdslieta. Un jau ambulancē strādājot ar mazajiem pacientiem, es bieži redzēju bērnus, kur likās, ka es redzu, nu, ka es saredzu iespējas, kur varētu viņus, lūdzu mītiņu, varētu viņus vest uz rehabilitācijām, uz speciālām terapijām, uz kaut ko. Un varētu būt rezultāts. Un tad, kad es pamanu, ka kāds vecāks viņus tur neaizved, un šī rezultāta nav, vienmēr drusku bijis tāds sarūktinājums, ka tam bērnam varbūt būtu bijušas lielākas iespējas. Un otrs, liekam, tas, kāpēc likās, ka es to varu izdarīt, ir mans lielais piemērs un stiprais stāsts mana Inese, kura piedzima priekšlaicīgi. Un arī viņai toreiz nepilnos 7 mēnešos piedzimstot. Daktori teica, nu, tur ir 1,5 kilograms, tur vispār nekā nebūs, jūs tur nepriecājieties. Nesteigās, neredzēs, nerunās, nu, tur nekā nebūs. Ja? Neatlaidīgi ejot dažādas rehabilitācijas speciālistus, punktīgi ievērojot visu iespējamo, ko ārsti liek. Mums par tiem nu, jau gandrīz 17 gadiem ir izdevies apkarot gandrīz visas diagnozes Inesei. Un jai pierādījusi tam, ka ar tādu neatlaidīgu darbu un ļoti lielu mīlestību un ieklausīšanos bērnā ir iespējams ļoti daudz uzvarēt. Otrs, laikam, tas labais, stiprais piemērs bija arī mans audžudāls Niks, par kuru sākumā arī mums pedmet komisijās teica, ka viņam ir īpašā tā kā apmācība vajadzīga un speciāli ar kodu mācību programma. Viņam bija pat uzlikta arī tā kā diagnoze autiska spektra traucējumi. Un tad man teica, nē, jums viņš parastā skolā noteikti neies, jo viņš to nevarēs izdarīt. Un nomainot skolas, atrodot perfektu skolotāju, kas ar viņu strādā individuāli un galvenais, kurš notic bērnam, nevis diagnozēm papīram. Nu, Niks šobrīd mācās bez diagnozēm, bez kodiem, bez kaut kādām palīgu programmām, bez kaut kā. Normāli ar visiem standarta bērniem kopā, un ja kāds reizi nenoslinko, tad droši vien aizslinkuma būtu arī teicamnieks. Tās pieredzes, kad ar vienu otru bērnu izdodas uzvarēt šīs diagnozes, iedrošināja arī uzņemt ģimenē Marinu. Viņa man 8 gados nepazina nevienu burtiņu, nevienu cipariņu, neko, kad mēs viņu paņēmām. Šobrīd viņa pie manis ir 3 gadus, un lasa mazos vārdiņus, pazīst burtus, lasa zilbītes, un ar tabulas palīdzību arī tiek galā ar vienkāršu rēķināšanu, tā ka, man liekas, arī tas par tiem 3 gadiem jau ir vau, sasniegums. No talantīga bērna sagaidīt lielus sasniegumus ir ļoti viegli, bet sagaidīt sasniegumus no bērna, par kuru citi ir teikuši, ka tā kā tur ir viss, ja, ka tur nekas neizdosies, tas, man liekas, ir daudz vērtīgāk, tas ir īpaši. Reizēm viņi mani spēja ārkārtīgi pārsteigt. Piemēram, Ieva, kura tikko ir sākusi mācīties solo dziedāšanu. Tagad tikko burtiski, nezinu, nepilnu mēnesi laikam. Un ir iedziedājusi savu pirmo dziesmiņu, un tad man likās, nu, var. Acīm redzot, visu var, ja tikai uzdrošinās pamēģināt. Jo pārsvarēja ir tā, ka ir baili pirmo reizi pamēģināt. Pirmo reizi baili ir uzkāpt uz slēpēm, pirmo reizi baili uzkāpt uz velosipēda. Bailes sasisties, bailes, ka citi smiesies, ka to nesanāk. Un tās bailes ir tās, kuras bremzē.
Ants ir mūsu vislielākā uzdrošināšanās. Jo dzīvoju tādā komforta zonā, es nekad nebūtu pieņēmusi lēmumu uzņemt tik ļoti smagu bērniņu ģimenē. Bet pēc mūsu gaidāmā dēliņa zaudējuma, man likās, kaut viņš būtu palicis pie mums vienalga, lai cik viņš būtu aprūpējams, kopjams, lai tikai viņš būtu. Un tajā brīdī, kad atbalsta kustības plecas pienāca aicinājums, kad meklē audžu ģimene 6 mēnešu vecē meitenītei, kur ir ļoti smagi cietusi no vecāku vardarbības, es pieņēmu lēmumu, ka droši vien, ka tam tā bija jānotiek, ka tā ir zīme no augšas, un Ansē tieši pie mums bija jānonāk. Aizbraucot uz bērnamu, paauklējot viņu rokās, arī neizbiedēja tas, ka pirmais izraksts ar diagnozēm un visu to, ko viņa ir pārcietusi, ir uz 17 lapām. Tās bija diagnozes ar laustām abām rokām, abām kājām, atslēgas kauliem, ar galvas kausa lūzumu, ar asins izplūdumiem daudziem. Vieglāk bija pateikt, ka tas bērns ir vienkārši dzīvs. To, ka iespējas atveseļoties, ir niecīgas. Bet aprunājoties ar bērniem, visi vienbalsīgi nolēmām, ka Ansē noteikti ir jānāk mājās. Viņa ir vajadzīga ģimene un vide, kur attīstīties. Teikt, ka visi esam viņai pieķērušies ļoti, ļoti, man liekas, tas ir nepateikt neko. Jo Ansē šobrīd ir mājās tas mazais centrs, kas apvieno visus, kad man liekas, nav cita ceļa mājās atbraucot bērniem, kā pieskarēt pirmais ir pie Ances, pie gultiņas, arī lielie puikas pusauģi, kuri no visa kautrējās un vienam nerādās. Bet tad, kad viņi atskrien mājās, tad tas patiesais mīļums, kad viņi sabučo un auklē Anci, un tad viņiem aizmirstās, ka viņi ir skarbie pusauģi puikas, un puikas tā nedara un neizrāda emocijas, tad tas viss ir kaut kur citur. Arī bērnu milzīgais atbalsts, auklējot Anci, kad negulētas naktis pusotra gada garumā, ir ļoti smagi, un man vairs nav 20. Bet, kad bērni lielie redz, viņiem pat nejautājot, viņi saka, mamma, es paņemšu šonakt Anci pie sevis, lai tu vienu nakti var izgulēties. Tad šī nakts ir dubulti vērtīga, ne tikai tāpēc, ka es varu izgulēties, bet tāpēc, ka bērni paši aug sirds gudri un iejūtīgi ļoti, ka viņi žēlo viens otru, žēlo mani. Un šķiet, ka viņi auklējot Anci iegūst dubultā. Viņi nevis tikai izdara labu Ancei, bet viņi paši aug labāki cilvēki. Arī šo savu lēmumu, lai cik ir grūti bijis, es neesmu nožēlojusi nevienu minūti. Es nevarētu īsti teikt, ka valsts pilnīgi nemaz neko nepalīdz. Protams, ka palīdz ir pabalsti un bērnu pabalsti, man liekas, šobrīd beidzot tiešām ir kļuvuši lielāki un ir vieglāk iztikt un ir vieglāk dzīvot. Arī ļoti novērtēju, teiksim, to daudz bērnu goda ģimenes karti. Ir lietas, kuras audžu ģimeņu jomā šobrīd ir ļoti forši sakārtotas, par kurām es ļoti priecājos. Tas ir audžu ģimeņu atbalsta centri. Mēs konkrēti esam Rīgas centrā, Dzeguzēns. Un reizēm tad, kad ar bērniem ir krīzes situācijas, reizēm liekas, ka viss ir tā robeža, ka tu vairs nevar izturēt, vai vienkārši nezini, kur griezties pēc palīdzības, un pulkstens ir 10 cauri vakarā, nāk 11, un saproti, ka ģimenes ārstam zvanīt tādā laikā. Tu nevari, ja bērnam ir krīze. Zvanīt bāriņtiesai, viņiem visiem darba laiks ir beidzies, viņi visi guļ. Kam tu zvanīsi, kur tu griezīsies pēc palīdzības? Tad ir šie atbalsta centri, kuras es vismaz es savam centram varu 11. Vakarā pazvanīt. Un pēc tās pusstundas sarunas, pirmkārt, mēs esam atraduši risinājumu, vizīte pie ārsta ir sarunāta ātrāk nekā 7 mēneši vai 100 eiro par maksas vizīti. Ir atbalsts, es esmu stundu izrunājusies, nomierinājusies, ja varu ievilkt telpu, iet atkal visu darīt. Man šķiet, ka šīs varbūt varbūt tāda pusstundas saruna pa telefonu cilvēkam, kalnu uz pleciem īsti neuzgāž, bet cik tas daudz spēja risināt. Ja? Un šis ir cilvēcīgais faktors, tepat nav runa par valsts sektoriem un par valsts finansiālajiem atbalstiem. Te ir runa par katra paša darbinieka cilvēcīgumu un atbalstīt. Ja? Tas finansējumus neprasa. Un ar šādiem darbiniekiem dažādos gan bāriņu tiesā, gan sociālajos dienestos ir, kur esmu sastapusies tiešām brīnišķīgiem cilvēkiem, kuri neatkarībā no tā, vai viņš ir vienkārši apkopējs vai viņš ir vadītājs, bet viņš ir laipns, viņš ir sirsnīgs un viņš to birkli, kamēr tevi runā, viņš ir no visas sirds un vēseles to dara. Protams, ir arī principiāli jautājumi, kur liekas, ka valsts birokrātija nostrādā. Vat tu šodien nevari atbraukt, viss mēnesis ir beidzies, ja, tiem pašiem bērnu ratiem apmainēm. Nē, mēnesis šodien beidzās, rīt parīt brauciens uz Rīgu. Tas nekas, mēs nevaram neko pārcelt, tad ir jāgaida atkal jaunas rindas, viss. Te liekas, ka vienkārši atliek tikai nopūsties un samierināties tādu kā
sajūta kā padomju laiku birokrātija, ja, kad cilvēks nav svarīgs. Svarīgi ir papīri, termiņi. Reizēm arī šī paša sajūta man patiesībā pārņēma, kad šobrīd gāja runa par Alūksnes skolu reformu, ka svarīgi ir papīri, cipari, ja, skaitļi un tas, ka valdības uzstādījums, apvienotās klases, tik skolēni. Ciparus es saprotu, viņi ir nepielūdzami, bet kur paliek kaut kāda emocionāla vēlme risināt jautājumus un iedziļināties tajā ģimeniskajā vidē, tur man liekas viņas ļoti pietrūkst. Nu, māja mums ir ļoti veca, vismaz 150 gadi, un par mājas īpašniekiem līdz galam mēs tikai tagad nesen esam kļuvuši. Un, darba pie mājas remonta un atjaunošanas ir mežonīgi daudz. Tāpēc mēs principā ar bērniem visu kopā darām. Mēs kopā strādājam, kopā kasam, kopā braucam vasarā uz ballēm un pasākumiem. Un tad rodās tas mēs, nevis ka es kā vecāks braucu uz balli, jūs kā bērni tīrat māju vai kaut ko. Ja tad rodās es un jūs, un tas ir tāda kā plaisa pa vidu. Bet ja ir tas mēs visi kopā, tad viņi arī iesaistās ļoti daudz tādā kopā plānošanā, spriežam uz kuru balli, uz kuru pasākumu, jo ļoti bieži visas balles pasākumiņiem vasarā mījās ar suņu sporta sacensībām, un tad nākās piekāpties, un tad mēs tā izlīferējam pa vidiņu, kuro reizi bērnu pasākums, kuro reizi tas, kas mums vairāk interesē. Labdien, jūs droši vien pie manis? Jā, ar apkures katlu. Jā, tad tas būs tur pie vārtiem. Tā, kuram ir kabatā telefons? Niks nāk. Pazvani lūdzu tētim un Arņukam, lai ar Žeņu atskrien. Tu Arni teito zvani tētim, forši. Mums sakām vislielākais notikums, kas ir gaidīts jau no janvāra, kad mums brauc apkures katlas, mums beidzot ir cerības ierīkot mājās centrālo apkuri. Lai nav jākurina septiņas krāsnis katru rītu. Nu, es iedomāju, ka viņš ir aizmuguri brauks iekšā. Nu, ir arī Žeņa klāt. Saulītē. Ne. Čau. Jā. Izvindroju šo muguros. Jā. Mums ir ļoti sirsnīga ģimene. Garlaicīgi nekad nav, jo vienmēr kaut kas notiek, kāds kaut ko dara. Un tādā ziņā, es domāju, mums ir ļoti paveicies dzīvot lielā ģimenē, nevis būt pieņemsim vienīgajiem bērniem vai diviem bērniem. Bet jā, ir ļoti patīkami būt lielā ģimenē. Un mamma ir tā kā tāds supervaronis, ja godīgi. Viņa liekas, ka izdara visu neiespējamo, bet tad, kad liekas, vat mamma reizēm padalās ar savām problēmām un pastāsta, nu, kā viss ir, kā viņa jūtās, un tad liekas, kā to vispār var izturēt. Bet mamma var, tad tāda sajūta pieņemsim šausmas, kā man pašai būs kādreiz, kad es būšu mamma. Bet, nu, man ir ļoti labs piemērs. Ļoti bieži arī vispār liekas tā pārdomājot par dzīvi, kā viņi iet. Ja mēs ik viens darītu to, ko mēs varam izdarīt otra labā, man liekas, visa pasaule būtu labāka. Jo ļoti bieži ir tā, ka daudziem mums ir iespējas palīdzēt vai kaut ko foršu izdarīt priekš otra, bet mēs jau varam izvēlēties un arī to nedarīt, ja? Un nekas jau no tā it kā nenotiek un nemainās. Tieši varbūt caur Anci esam īpaši daudz uz visi mājās tā pārdomājuši un ar bērniem, kurus kāds ir atnācis palīgā vienkārši tā pat vien pašā sākumā bērniem likās, nu kā? Vot kā var atnākt un pa velti kaut ko izdarīt labu, ja? Un pirmais pārsteigums bija, kad mums ansamblis Annā, kuru mēs ar bērniem, meitenēm, lielajiem dziedam. Vienā reizē, kad es teicu, es netiek uz mēģinājumu, jo nu, mums ir malka jākrāmē mājas. Viņa ir tā, mēs aizbrauksim nākamajā nedēļas nogalē, sagriezīsim jums.
Meitenēm likās tiešām, viņi tagad savu brīvo dienu veltīs, ja? Atbraukt mūsu mājā, malku sagriezt un sakrāmēt, ja? Vienkārši tāpat vien. Viņi atbrauca un visi talkas veidā visu sastrādājām. Un tā viena, otra, trešā labā lieta un es skatos arī bērni jau sāk domāt tagad tīpaši uz Ukrainas notikumu fona. Ar kādu prieku mēs īstenībā gatavojām Ances iepriekšējos ratiņus, ja, atdošanai kādai ukraiņu ģimenei bērnītē, vajag nopirkt vēl kaut ko garšīgu un foršu klāt un ielikt un kādu zīmējumu vai bildīt, nu tā, lai iepriecinātu un domāju, cik tas ir labi, ka viņi ir pamanījuši to, ka mēs varam izdarīt kaut ko labu, tad tas ir jādara. Ja tu vari kādu atbalstīt, nu tad tas ir jādara, nevis jāsēž un jādomā, nu, a kas man par to būs, ja? Nu nekas, pašam gandarījums. Es jau ielēju. Jums ir otru... Tu otru mēcīti, mums ir tukšs. Neizliksim. Lūdzu, no šito man viņa pašais. Neizliksim viņš. Principā, mums mājās ir... Vienmēr visas ēdienreizes kopējās. Ja nav visi pie galdas, tad vienīgais iemesls ir, ka kāds ir mūzikas skolā. Citādi, principā, vienmēr ir kopējās ēdienreizes, jo tā ir tāda, man liekas, superīga tradīcija, kas ir iegājusies. Man interesē, es par to kaklu dabūjāt līdz koridoru. Atbrauca Ženja, tētis, un tad bija vēl puišiem palīgi, un viņi no busa uzlika brusu un... Vilka ar vilkšanu? Jā, vai uz dēļiem uzvilka, un tad pa dēļiem Man liekas, ka es aizturētu elpusiem, ka es neelpoju tajā brīdī, ka viņš tur pašmoka tā paleta, un man liekas, tu līdz nokritīs viss. Lai uzklājām, kā dēļ tā ieliecās. Kāda sanāc mašīna sataisīt? Nesanāc es sataisīt. Nesanāc. Nesalika. Es ko darīju? Bet... Pārplauzu durvis vaļā. Tagad viņas jāsataisa atpakaļ. Atpaliem? Jā. Kā atplauzi? Nu tā, vienkārši. Bagažnieka tiktu. Tu pārbaudīji Audi? Gaudi, ne, ne. Jau. Tādam baram būt par tēti, jāsaka, ka ir interesanti no vienas puses. Jo tu paspēji pa dienu arī sadusmoties, izpriecāties. Nu, vēlreiz sadusmoties un vēlreiz izpriecāties. Tas ir tā. Emocijas visu laiku, jo cik daudz cilvēku ir, tikai apmēram ir emociju tā dienā, jo katrs ir savādāks. Neits nav, vai kā klišē, vienāds tāds tik, kā rindiņās tā. Viens ir bubulis, viens ir atkal smaigbulis visu laiku, trešais atkal sliņķītis, ceturtais un zin, tālāk. Un līdz ar to pašu ir... ir ļoti daudz tādu emociju un... Vēl jau kas, es jau tikai divus gadus šīnī mājās. Īstais tētis vai, kur bija palīga katlu nest un... Viņš arī ļoti bieži pienāk ciemos. Bet, nu, dzīve ir dzīve, viņa izdara savas korekcijas dzīve. Bērni ir ieguvēji, viņiem šobrīd ir divi. Jā. Divas atbalsta personas. Divi pupinātāji, bubinātāji tēti, ja? Par mazu Anci. Un tad, kad man Ivita izstāstīja, kad piedāvā mums ņemt ģimenē mazu meitenīti, kurie cietusi tā kā ļoti daudz, tas kaut kā uzreiz bija tāds, ka tas varbūt tāds man mērķis dzīvei kaut ko dot vēl kādam bērniņam, lai, nu cik ir iespējams dzīvei dot. Jo man pašam arī tagad dotā brīdī ir mazdēls. Kurš skraida apkārt un lēņas dara. Nu, ir ļoti liela vēlme, lai Ancītē tā varētu darīt, bet prāta atkal saproti, ka nu, nebūs tāda dzīve, kad viņa varēs to darīt. Un tad, kad aizbraucām uz aprūpes namu, vai kā viņš tur skaitījās, ka pirmoreiz paņēmu viņu klēpi, tad jau viss jau bija jau zināms, ka mēs viņu ņemam. Ka tur nekādas vairs nebūs ne atteikšanās, nekā, ka tiksiet līdz galā, cik vienmēr. Es.
Laime nevar, man liekas, izmērīt ar mērlēm, tu nolika, kad vat, laime ir aša tik gara, vai laime ir tur tik gara. Tas ir apkārt. Viss tas, pat mūsu mīļie cilvēki, tas, tā ir varbūt tā laime. Un savā mīļā vietā, dzimtā vieta, kur dzīvot savus novads, tas arī droši vien, kad ir laime. Pirmkārt, man visi manēji ir apkārt, tad svētkiem, kad šeit ir pie 30 cilvēkiem pie galda. Un tu saproti, ka tā ir laime, ka tev ir visi, tev ir ģimene, tev ir saime. Otrkārt, man liekas, ir ļoti liela laime, nu, man ir laimīga dara iespēja dzīvot dzimtas mājās, dzimtajā vietā, pagastā. Un šīs manas visas dzimtās takas, kuras ir iespējams iet un rādīt un stāstīt bērniem. Nu, lai viņš izklausās pēc dzejoļa vai pasakas, bet tā iekšējā sajūta ir. Un tas pēc baltais galdauts. Kad Latvijā ieviesa baltā galdauta svētkus, tad mamma teica, ko tu tur ieviest? Mums jau vecēja un vecvecmammai vienmēr ir bijis, kad svētdienās pie galda un kur nu vēl svētkos, bet pat ikdienā ir bijis auduma galdauts. Tas nekas, ka daudz jāmazgā. Bet tā ir tāda ikdienas cieņa pret ēdienreizi, pret ģimeni, visiem kopā sanākšana. Nu, šī ir tā pamatīgā laime. Un tad, protams, ir daudz simts mazās laimītas. Yeah.